I'm going to speak later, but Carrie is going to come and speak a little bit to you about this week. Es runāšu pats nedaudz vēlāk, bet es ļaušu pirms Kerijai mūs uzrunāt. This was her fourth time here. Šī bija 4. reize viņai šeit Latvijā. And she has a tremendous amount of influence, especially at the prison. Viņai ir ļoti liela ietekme daudzām lietām un īpaši esot, kad viņa apmeklē cietumu. You may not know this, Jūs varbūt to nezināt, but Texans are very proud of their state. bet teksasieši ir ārkārtīgi lepni par savu pavalsti. And it's not really her fault, Un tas nav pavisam tā nav viņas vaina. but she's not from Bet Texas, viņa nav no Teksasas, but she's from Missouri. bet viņa ir no Missouri. And she's proud of Missouri. Un viņa ir lepna par savu pavalsti. But it was Missouri. truly God bringing Texas and Missouri together for her to be a part of this Un team. patiesi Dievs gan Teksas, gan Missouri saved kopā, lai viņi būtu daļa no šīs komandas. There's no other connection that we have with Carrie other than Latvia, Cēsu, and the prison. Un nav citu saikņu mums esot tur, kā vien šeit Latvija, Cēsis un cietums. And so it's pretty amazing that God just moved the pieces to allow that to happen. Un cik patīkam, ka Dievs ir šīs lietas salicis kopā un ļaus tam visam notikt. So Carrie, please. Lūdzu, Kerija, mēs tev sveicam. Labrīt. Labrīt. Ruth and Jaime and I would just like to thank you for a wonderful stay in Cēsu. Jā, es un Rute un Haimijs vēlamies pateikties par šo brīnišķīgo iespēju, ka varējām šeit Cēsīs uzturēties. And as Mark said, this is my 4th stay in Cēsu. Un kā Marks jau to norādīja, šī ir mana 4. uzturēšanās Cēsīs. And as I was preparing to come the first time in 2016, Un kad es gatavojos pirmo reizi šeit ierasties 2016. gadā, I was told that going to Cēsu would be like going to grandma's house. un doties uz Cēsīm, tas tika teikts būs kā apmēram apmeklēt vecmāmiņas māju. It is very sweet when you say this. And I have found this to be true. Un es atradu to kā patiesu. I want to thank you with all of my heart Un es vēlos no visas savas sirds jums pateikties, for welcoming us, ka jūs mūs uzņēmāt, for your hospitality, jūsu viesmīlību and for spending time with us. un par pavadīto laiku kopā ar mums. You have taught us a lot. Jūs esat mācījuši daudz mums. Paldies. Paldies jums. And may God bless you Un lai Dievs jūs svētī. and your beautiful city. Un jūs brīnišķīgo pilsētai skaitā. Thank you. Paldies. Thank you, Kerry. So it's kind of been a wild week. Jā, šī ir bijusi tāda, diezgan mežonīga nedēļa. We've had a basketball camp for 4 Mums ir days. bijuši 4 dienas basketbola dienas vai nometni savu veidu. We had 4 days of table talk. 4 vakari, 4, Yep. sorry, 4 vakari galda sarunās, 2 great concerts. 2 lieliski koncerti, 4 visits to the prison. 4 apmeklējumus cietuma apmeklējumi, jā. A wedding today. Šodien vēl kāzas vēl pēcpusdienā. And all kinds of other things going on. Un City vēl festival. Pilsētas svētki. Yeah. Jā, daudz citu lietu vēl tai skaitā. And so I see people in town that really are not associated with any of this, just my friends. Es satieku pilsētā ļaudis, kuri nav saistīti ar neko no tā, ko minēju, bet viņi ir mani draugi. And they always want to know, how did this event and how did that event, how did it go? Un viņi dažkārt jautā, no kā šis notikums, tas notikums vai kāds cits ir noticis. And sometimes we focus on numbers. Un dažkārt mēs fokusējamies uz skaitļiem. Some of these events we had great numbers. Kādos no notikumiem bija lieli skaitļi. Some we would have wished more people would have come. Kādos notikumos mēs būtu vēlējušies kaut vairāk būt atnākuši. But numbers are really not our responsibility. Bet, ziniet, skaitļi beigās jau nav tā mūsu atbildība. We give the opportunity, Mēs dodam iespēju, but those people get to choose and God gets to lead who comes. un tad šie cilvēki, viņiem ir jāizlemj, un Dievs vada tos, kur šeit atnāk. So each one of those events, we had an opportunity to impact people
for Christ. Un visi šie notikumi bija kā iespēja cilvēkiem, iespēja, lai Kristus ar to visu atstātu iespaidu uz viņu dzīvēm. Some we just pray for. Kādi ir, par kuriem mēs tikai lūdzam. Some we make welcome, so maybe they'll come back in the future and hear more of God's Word. Kādus mēs laipni sagaidām un ceram, ka kādā brīdī viņi atgriezīsies, lai vairāk uzzinātu par Dievu valstību. Sometimes we provide a beautiful song that is praising God in the middle of a concert. Un dažkārt mēs pieļaujam kādu brīnišķīgu dziesmu koncertu vidū, kas pagodina Dievu īpaši. We never know what word or what action is going to be a trigger. Un mēs nekad nezinām, kurš vārds vai notikums būs kā šis slēdzis, ja pagrieziena punkts cilvēka dzīvē. And that's why we need to keep offering these things. Un tāpēc mums joprojām ir jāturpina piedāvāt visas tās lietas, ko mēs darām. Now there's a lot of people in here Ir ļoti daudz cilvēku šeit, that remember just a few short years ago, kuri tikai dažus gadus atpakaļ atcerās. we didn't have a place to have table talks. Mums pat nebija vieta, kur noturēt. We didn't have a daudz. place for concerts. Mums pat nebija vieta, kur noturēt koncertus. We didn't have a nice place for weddings. Mums nebija jauka vieta, kur noturēt kāzas. We were always at the mercy of somebody else's schedule. Mēs vienmēr bijām kāda cita dienas kārtības varā, jeb viņa žēlastības varā. And God blessed us with this facility. Un Dievs mūs ir svētījis ar šīm telpām un visu, ko redzam šeit. And I'm so glad that we're using it. Un mēs esam priecīgs, ka mēs to lietojam. You know, we could have had some of our events at another spot. Kādu notikumu varētu iedomāties, var notikt kādā citā vietā. That sometimes defeats our purpose. Bet dažkārt tas var būt, ar to mēs neaizsniedzam to nodomu, to mērķi. That we're going to be a welcoming church that people can come to. Ka mēs varam būt viesmīlīgi draudz, kurā cilvēki ir laipni ieaicināti. Now sometimes those people that we met this week, Dažkārt tie cilvēki, kurus mēs šajā nedēļā satikām, the only time we will see them again tā vienīgā reize, kad mēs atkal viņus satiksim, is in times of trouble. ir viņu dzīves grūtajos brīžos. Oldest can tell you this is true. Oļegs var teikt, ka tā ir patiesība. When death comes, Kad nāve ienāk cilvēku dzīvē, when marital problems come, kad laulības sarežģījumi when pārs, sickness kad comes, slimība atrod cilvēku, notiek cilvēku dzīvē. people are looking for answers. Cilvēki sāk meklēt atbildes. And so maybe Un tad varbūt, they will come and seek you out un tad varbūt viņi nāks un sāks meklēt jūs, or seek Oleg's out vai Oļegu meklēt, or come to this church vai nākt arī uz šo draudzi, because they're seeking answers to their problems. jo viņi meklē atbildes savām problēmām. If they don't know about this church, Viņi nezin varbūt daudz par šo draudzi, where they're going to go. Kur gan vēl viņi vēl citur dotos. So think back on Jesus. Un tad padomāsim atpakaļ par Jēzu. Now he just stayed in a church or a temple all the time, didn't he? Ja vai tiešām viņš visu laiku palika templī un baznīcā, vai tiešām? No. Nē, He was out there. viņš bija ārā tur. He would do and go anywhere Viņš darīja un devās to visur, reach the people. Lai aizsniegtu cilvēkus. And we need to take a lesson from him. Un mums ir jāņem mācība no viņa. God has blessed this church. Dievs ir svētījis šo draudzi. God continues to have a plan for everything that's going to go on here. Un Dievam joprojām ir plāns par visu to, kas šeit vēl notiks. So what are we going to do next summer? Ko gan mēs darīsim nākamajā vasarā? I don't know. Es nezinu. Maybe we just need to think about next month first. Varbūt mums jāpadomā par nākamo mēnesi. Thank you for all your help. Paldies par jūsu lielo It palīdzību. was not an American thing. Tā, kā esmu vienmēr teicis, nebija amerikāņu lieta. It was all of us. Tā bija visu mūsu kopēja. So we have a fellowship this afternoon. Jā, mums arī būs sadraudzība šajās dienas pēcpusdienā. Let's don't stay there all night. Nepaliekam tur visu nakti. Let's go home and have a good rest Jā, ejam arī vēlāk mājās un atgūstam spēkus. and see what God leads us to tomorrow. Un meklējam tajā, kur Dievs mūs vada rītdien. Paldies. Paldies. Thank you.